drīkst es tev pieskaršos tagad? Nē. Jā. Jā, bet redzi, kā ir, kas ir pa lietu, ka tajā brīdī, arī tagad, kad to es tev pasaku, es tev pateicu, drīkst es tev pieskaršos, jā, bet es tev varētu darīt, es tev varētu vienkārši pieskarties, jā. Un tāpat vien, jā, un tajā brīdī, tad, kad es tev pieskaros, jā, pat tad, kad es tev tuvojos, tagad tev jau tagad jājūtas ir slikti. Jā. Jā, redzi kā. Un, bet tas, kas notika šajā brīdī, tu neko nedarīji. Nu, un arī es, tad, kad es pārkāpju tavu komforta zonu, pat neskatoties uz to, ka tu neko nereaģē, es šajā brīdī iegūstu ļoti daudz informācijas par tevi. Un es iegūstu ne tikai ļoti daudz informācijas par tevi, bet es iegūstu ļoti daudz informācijas arī par visiem apkārt šajā telpā. Jā. Jo šajā brīdī es skatos ne tikai tavu reakciju, es skatos arī jūsu reakciju. Un caur to reakciju es saprotu, cik tālu attiecībās ar tevi es varu iet. Un ir kaut kāds iemesls, kāpēc šajā brīdī es izvēlējos tieši tevi, nevis tāci vai visus pārējos studijā. Un tas ir tas, kas man ir vajadzīgs. Un tas, kas ļoti interesanti notiek, tad, kad pavēro cilvēkus ar tādu sarežģītu uzvedību, sauksim viņus tā, jā, tad mēs redzēsim, ka viņu uzvedība absolūti atšķiris. Ja, piemēram, šeit ienāktu vēl kāds cits cilvēks, tad es kaut ko, tā kā visvarbūt, pilnīgi mainītu uzvedību un izturētos pret tevi kā pret labāko draugu, jā, vai kā pret kolēģi. Un šajā brīdī tas atkal nodod informāciju visiem pārējiem. Un atkal, kas notiktu ar tevi? Redzi, tagad es atkāpjos drusku, tu visticamāk, ka jūti atvieglojumu. Jā, redzi. Un tā ir tāda ļoti ārkārtīgi interesanta lieta, kas notiek, kad tu jūti atvieglojumu. Ka, ja tev nav bijušas tādas, vai tu esi pieredusi, un tev ir tādas super neveselīgas attiecības ar draugu un draudzeņu vidū, ja ka pēc kāda brīža tu varētu sākt domāt, tā varbūt nebija nemaz tik slikti, jā, tur. Viņi tomēr gudrs cilvēks, jā, tik patīkami sarunāties, jā, no, ka būtu vērts satikties vēlreiz. Jā, un nākamajā reizē gan es netīšām pilnīgi paņemtu tevi pie rokas, vai, piemēram, saku, padod lūdzu tur to te pudeli, un tad es, tā kā, tu dod man pudeli, un es atveru tavu roku uz sekundi, un atkal es ievācu ļoti daudz datus par tevi. Un, iedomājies, un tas notiek starp mums pieaugušiem cilvēkiem, kas jau ir piedzīvojuši attiecības daudzu gadu garumā, un faktiski šādi es arī varētu tevi ievilkt neveselīgās attiecībās ļoti, ļoti ātri. Mēs redzam pieaugušā vidē, ka citreiz ir tā, ka tu uzstājies sapulcē, un kāds tev pasaka kaut ko, un tu stāvi kā ar ūdeni apliec. Jā, un tu neko nevari pateikt, un tajā mājās, un tomēr man vajadzēja teikt šo, man vajadzēja teikt to, man vajadzēja teikt to. Bet tā, ka pienāk nākamā reize, tu atkal esi vienkārši kā ar ūdeni apliec, un neko nevari pateikt. Un tad visticamāk, ka šis cilvēks jau ir iepriekš daudz un dažādos veidos testējis robežas, lai saprastu, kad, ko, kura cilvēka klātbūtnē viņš var arī teikt, lai tevi paralizētu.